kādu. Un šī ir lielā truba. Šeit nedaudz apņem uz riņķi. Izņem ārā. Un šeit asmenītis. Nogriežam. Un 20 eiro no jums, attiecīgi egle pie jums. Jānis ar egļu tirgošanu nodarbojas jau 7 gadus un stāst, ka vidēji sezonā nopārdot aptuveni 500 eglus. Aktīvākā tirgošanās ir nedēļa pirms Ziemassvētkiem. Pirms bērndārziem skolām daudz vecāku gadā, un tas ir tas, jā, ko tagad pērk. Uz skolām, uz bērndārziem, uz aktu zālēm. Egļu cenas, līdzīgi kā daudz cits preces, ir pieauguši. Patreiz par Ziemassvētku rotu maksā vidēji no 20 līdz pat 35 eiro, bet pie lielveikaliem tirgotās un Rīgas eglis vidēji ir par 10 eiro dārgāks. Nestoties uz cenu kāpumu, cilvēki arvien vairāk izvēlas iegādāties egli no audzētavas. Viņi rēķinās ar savu laiku, un atrast egli mežā tas noteikti ir laiks. Un ne mazums laika, jo man konkrēts piemērs, man sadarbības partneris, kurš gribēja bērndārzam egli, nobraukāja pāris stundas pa mežu, beigās iezvanījās, teica, paklau, cik tev bija tur tā cena? Es iebraukšu pie tevis nozaļu, es smuku nevarēju atrast. Latvijas valsts mežo stāst, ka cilvēki dodoties mežā lielākoties zina, ka eglis drīkst cirst ceļmalās, zem elektrolīnijām un zem pieaugušiem kokiem. Tomēr katru gadu nāk saskarties ar situāciju, ka eglis ir nocirsts neatļautās vietās. Bet tie ir gadījumi, nevis tāda izteikta sistēma būtībā. Ir, ka nocērt jaunaudzēs, ir arī vēl tāda negatīvā prakse, kad nocērt lielu egli un paņem tikai galotnīti. Te jāpiebilst, ka atļausts ir tikai eglis, kur dzelmu diametrs nepārsniec 12 cm, un atļausts ir eglis, kas nav garāks pa 3 metriem. Aprunājoties ar Vidzemes iedzīvotēm nāks dzirdēt, ka daži paši dodas uz mežu pēc eglis, citi tās iegādājas veikalā. Savukārt kādam mājās sen nav bijusi eglīte. Man nav, un nekad nav bijusi pēdējos 5 gadus. Mums bija mākslīgā eglīte, bet mēs esam divi pensionāri, un kam viņa mums īsti vajadzīga. Jā, ļoti skaista mākslīgā eglīte bija. Man ir no zariem sataisīta eglīte, es pateju uz mežu pēc zariem, un patis viņu sataisu, jo tādu, kā es gribu, es nevaru tik biezu dabūt. Arī egļu zars var laust Latvijas valsts mežos, tikai arī te ir nosacījums. Apjoms nedrīkst pārsniegt 1 kubikmetru. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.